Augot uzņēmumam, ir jāmācās atlaist kaut kādus pienākumus. Es esmu iemācījies soli pa solim, augot uzņēmumam, ka tev ir tik daudz no sākuma to pienākumu, dažādu darbu, kurus turi. Varbūt tev ir kaut kāds perfekcionisms, varbūt tu neusticies cilvēkiem, bet tu nevari paaugties lielāks, ja tu nemāki atlaist. Bet, protams, tev jāatrod pareizie cilvēki. Jo es sapratu sevī, ka es varu atlaist savus pienākumus. Teiksim, ja es atrodu pareizo cilvēku, kuram es varu uzticēties, ka viņš izdarīs korekti, kvalitatīvi, un viņš var pārstāvēt manas kaut kādas idejas vai kvalitātes prasības, nestāvot man blakus. Reizēm sastopos ar uzņēmējiem, kuriem tas ir centrālais pantiņš. Viņi visu laiku saka, darbinieks nevar atrast, nevienam nevar uzticēties, viss ir pašam jādara, viss ir slikti, viss ir slinki, bla, bla, bla. Un tiem cilvēkiem tas naratīvs ir ap šo te visu. Tu piesaisti to, kā tu pasauli redzi. Un ja tu redzi visos, kā saka, lohus un cilvēks, kas neko nevar izdarīt, iespējams, tu piesaisti tādus un tev tur nekas, kamēr nemainīs domāšanu, neatradīs pareizos cilvēkus. Tā ir viena lieta. Otra lieta - iemācīties atrast tos pareizos cilvēkus. Trešā lieta - iemācīties arī varbūt nodot tos pienākumus tiem cilvēkiem. Es arī biju situācijā, kur bišķiņ pa daudz sēdu un auklējies ar cilvēkiem, kuri ir tiešām, cita darba ētika, nevēlēšanās mācīties, bišķiņ tā kā snobiskums un tā tālāk. Un tur skaidrs, ka tur viņiem auklējies un tu nekad neizauklējies no viņiem. Bet ir ļoti daudz cilvēki, kuri ir gatavi mācīties. Tev kā uzņēmējiem jānodod informācija, tev viņi jāapmāca, jānovienojas par rezultātiem, jānovienojas par procesiem. Un tie cilvēki ir gatavi darīt, tu viņus apmāci un nodod viņiem, uzticies un ļauj viņiem strādāt. Šobrīd mēs sākam meklēt digitālā mārketinga nodaļas vadītāju, kurš atbildēs par SEO komandu un par digitālās reklāmas komandu. Tad es izdomāju, ka es aizstāšu šo te vienu pozīciju savēju, es atdošu citam, atradīšu cilvēku, man paliks vairāk laika tām lietām, par kurām es esmu atbildīgs, bet viņš varēs labāk pievērsties tām lietām. Un tas ir vienīgais veids, kā mēs varam augt. Un ja tu to neiemācīsies, tad būs reāli grūti attīstīt savu biznesu.